Sveiki! No 2023. gada 1. jūlijas stājas spēkā jaunie elektrības pieslēguma un pārvades tarifi. Bet varētu jums pastāstīt, kā tad tomēr šos maksājumus varētu pēc iespējas samazināt. Un stāstīšu šodien tikai par izmaiņām mājsaimniecībā. Ir zināms, ka katrs sadales tīklu klients varēs turpmāk izvēlēties sev piemērotāko tarifu plānu. Ja pareizi saprot, mājsaimniecībām būs pieejami divi dažādi tarifu plāni. Pamata tarifu plāns, kas būs izdevīgāks tad, ja tērējat daudz elektrību, un speciālais, tad, ja tērējat maz un neregulāri. Bet es parēķināju, pie kāda patēriņa, tad kurš no šiem tarifu plāniem kļūst izdevīgāks, un par to, kādu katram būtu izdevīgi pieslēgt, par to šodien kanālā Rezumē LV. Es esmu Ints, un jūs skatāties kanālu Rezumē LV, kurā stāstu par dažādām ikdienā noderīgām lietām. Nu, un šodien tātad par jaunajiem elektrības pārvades un pieslēguma tarifiem. Vispirms mēģināšu paskaidrot pašus principus, un pēc tam iedošu arī konkrētus aprēķinus, tātad pie kādiem patēriņiem jums kādu tarifu vajadzētu izvēlēties. Pie kā mēs pat nerunāšu par pašu elektrības cenu. To jau noteikti visi zināt, ka elektrību varat pirkt vai nu pa fiksētu tarifu, tātad katru stundu maksājot jebkurā diennakts laikā vienādu summu par katru patērēto kilovatstundu, vai varat pirkt elektrību par biržas cenām, kur katru stundu šī cena ir mainīga. 2022. gada vasarā, piemēram, biržas cenas uzkāpa ļoti augstu. Bet, piemēram, dziesmu svētku gājiena dienā es redzu, kad cenas visu dienu būs 0 centi par kilovatstundu, tātad pat elektrība faktiski nemaksās neko. Nu, gadās arī tā, nu, kaut arī reti. Bet neatkarīgi no tā, cik maksā pati elektrība, tātad kabeļi līdz mūsu mājām ir atvilkti, skaitītāji tiek uzstādīti, jaunas elektrolīnijas tiek izbūvētas, tas viss tiek uzturēts, un tas, protams, nav par velti. Nu, un līdz ar to, ja mēs gribam, lai mēs savā mājā varam jebkurā brīdī ieslēgt gaismu, tur ieslēgt ledusskapi, veļas mašīnu vai, piemēram, uzlādēt elektroauto, tad mums katru mēnesi par šo te pieslēgumu, par šo iespēju ir jāmaksā, nu, tāda kā abonēšanas maksa. Nu, lai ir par ko visu šo te milzīgo infrastruktūru uzturēt. Nu, līdzīgi kā par mobilā tālruņa pieslēgumu. Otra izmaksu daļa ir par pašu elektrības piegādi, tātad zināma summa par katru piegādāto kilovatstundu. Bet tie minētie tarifi atšķirsies ar to, kad pamata tarifā tātad lielāka summa būs par pieslēgumu un mazāka par katru piegādāto kilovatstundu, savukārt speciālajā otrādi mazāka summa par pašu pieslēgumu, toties lielāka par katru piegādāto kilovatstundu. Nu, līdz ar to, ja patērējat daudz, tad jēdzīgāk būtu maksāt mazāk par katru piegādāto kilovatstundu, savukārt, ja patērējat maz, tad jēdzīgāk būtu maksāt mazāk par šo pašu pieslēgumu. Pati tā piegādes maksa par katru kilovatstundu nav atkarīga no pieslēguma jaudzes, bet mājsaimniecībām ir sekojošā. Tātad par pamata tarifu ir mazliet mazāk nekā 5 centi par kilovatstundu, savukārt par speciālo tarifu ir mazliet virs 19 centiem par kilovatstundu. Nu, diezgan būtiska atšķirība, vai ne? Savukārt par pieslēgumu maksa būs atkarīga no tā, vai jums ir vienas vai trīs fāzu pieslēgums, un cik daudz ampērus vienlaicīgi jūs drīkstēsiet patērēt, tātad 16, 20, 25, 32. Nu, un kā tad tas varētu izskatīties grafiski? Es te uztaisīju tādu modelīti, kur ir 30 dienas, tātad viss mēnesis, nu katru dienu es ieliku dažādu to elektrības patēriņu, kur kopā pieņemsim mēnesī būtu 100 kilovatstundas. Nu un kā tad izskatās šīs te izmaksas? Grafikā ar zilo jūs redzat, ka katru dienu ir vienādas izmaksas par šo te pieslēgumu. Nu tātad tās izmaksas, kas mums būtu jāmaksā par pieslēgumu, es vienkārši sadalīju 30 daļās, sanāca katru dienu vienāda summa. Un ja mums ir vienas fāzes pieslēgums ar atļauto jaudu 16 ampēri, tātad katru dienu par pieslēgumu mēs maksājam 25 centus. Nu, un pārvades un pašas elektrības izmaksas tātad ir šeit ar oranžo un ar pelēko grafikā. Tas patērētās kilovatstundas es saliku brīvi katru dienu dažādas, bet lai kopā mēnesī mums sanāk šīs te 100 kilovatstundas. Nu, tas tā piemēram. Nu, un šajos divos grafikos jūs varat redzēt tātad ar zilo, cik mums būs katru dienu jāmaksā par pašu pieslēgumu
pamata tarifam un šeit otrā grafikā, cik būs jāmaksā katru dienu par pieslēgumu speciālajam tarifam. Nu, un savukārt ar oranžo jūs varat redzēt, ar oranžo mums ir redzamas tās izmaksas, kas mums būs tieši par, par kilovatu stundu piegādi. Nu, tātad pamata tarifam tas būs mazāk un par tādu pašu elektrības daudzumu speciālajam tarifam būs vairāk. Šādi tas grafiski izskatījās, ja mums ir vienas fāzes pieslēgums ar 16 ampēru jaudu. Bet paskatīsimies, kā tas izskatās, ja mēs pārslēgsim, teiksim, uz 20 ampēriem. Tātad mums šīs te pastāvīgās izmaksas kļuva lielākas. Tātad, ja mūsu pieslēgums atļauj mums lielāku jaudu, tātad mums arī vairāk ir jāmaksā par šo pašu pieslēgumu. Šinī gadījumā tātad nu jau 31 cents par katru dienu. Ja nomainīsim uz 25 ampēriem, tad mums jau būs katru dienu jāmaksā 38 centi. Redzat, šī te zilā daļa palika vēl lielāka. Ja mūsu pieslēgums mums atļaus 32 ampērus, tad mums vēl vairāk būs jāmaksā par pašu pieslēgumu, respektīvi 49 centi jau par katru dienu. Nu, un ja mēs nomainīsim uz trīs fāzēm, tātad pa trīs fāzu pieslēgumu ar 16 ampēru jaudu, mums būs katru dienu jāmaksā 59 centi, redzat, šī te daļa ir lielāka. Ja mums būs 20 ampēru pieslēgums, tātad 74 centi katru dienu, tikai par pieslēgumu. Ja 25 ampēri trīs fāzu pieslēgums, tātad katru dienu 93 centi, redzat jau, cik daudz paliek, vai ne? Cik liela daļa mums ir jāmaksā tikai par pašu pieslēgumu jaudu. Nu, un ja mums būs 32 ampēri, tad katru dienu mums būs jāmaksā jau eiro 19 centi, tātad par pašu pieslēgumu. Redzat, mums lielāko daļu no izmaksām sastādīs pie mūsu niecīgā 100 kilovatstundu patēriņa, tātad mums lielāko daļu sastādīs pašas pieslēguma izmaksas. Nu, tas apmēram, lai saprastu, kā tas izmaksu sadalījums veidojas. Nu, un tagad paskatīsimies, pie kādas pieslēguma jaudas un pie kāda patēriņa jums sāk kļūt izdevīgs katrs no šiem te tarifu plāniem. Un pēc tam vēl parādīšu, kā jūs varat uzzināt, kāda tad ir pašlaik jūsu pieslēguma jauda, kā jūs šos tarifus varat pārslēgt un kā jūs gal galā varat uzzināt, cik tad jūs īsti katru mēnesi tērējat. Nu, un tas mans modelis izskatās apmēram šāds. Tātad pie vienas fāzes pieslēguma ar atļauto jaudu 16 ampēri, ja mēs netērējam visu mēnesi neko, tad ar pieslēgtu pamata tarifu mums būtu jāmaksā 7,36 eiro, bet ar speciālo tarifu 2,90 eiro. Nu, tā tad mazāk. Nu, un tagad skatāmies šeit ar tādu soli 5 kilovatstundas. Esmu sarēķinājis, cik tad būtu jāmaksā tikai par pieslēgumu un pārvadi. Šeit es esmu rēķinājis tikai izmaksas par pieslēgumu un pārvadi. Šeit nav iekļauta pati elektrības cena. Elektrība jums maksās vienādi, vai jums būs pamata tarifs, vai jums būs speciālais tarifs. Elektrība, cik jums maksāja, tik maksā. Bet cik maksā katrā gadījumā pati pārvade un pieslēgums? Nu un tātad pie vienfāzu pieslēguma ar 16 ampēriem redzat, ka pie 30 kilovatstundām mēnesī mums pamata tarifs ir dārgāks un speciālais ir lētāks. Savukārt, sākot no 35 kilovatstundām mēnesī, mums izdevīgāks jau būs pamata tarifs un speciālais tarifs mums sāk palikt arvien dārgāks. Tāpat mēs varam apskatīties, tātad, kas būs pie 20 ampēru pieslēguma. Pie 20 ampēru pieslēguma redzat, kad mums 35 kilovatstundas mēnesī izdevīgāk būs vēl ar speciālo tarifu, bet jau pie 40 kilovatstundām mēnesī izdevīgāk sāks kļūt ar pamata tarifu. Pie 25 ampēru pieslēguma, tātad līdz 45 kilovatstundām mums izdevīgāks būs speciālais tarifs, sākot no 50 kilovatstundām mums tātad izdevīgāks būs pamata tarifs. Nu un savukārt pie 32 ampēru pieslēguma, tātad līdz 60 kilovatstundām mums būs izdevīgāks speciālais tarifs un sākot no 65 kilovatstundām mums izdevīgāks būs pamata tarifs. Savukārt pie trīs fāzu pieslēguma ar 16 ampēru jaudu, tātad 16 ampēru uz katru fāzi līdz 70 kilovatstundām mēnesī mums izdevīgāks būs speciālais tarifs un sākot no 75 kilovatstundām mēnesī mums izdevīgāks būs pamata tarifs.
trīsfāzes pieslēgumam ar 20 ampēru jaudu, mums tātad līdz 90 kWh izdevīgāks būs speciālais, nu un savukārt sākot no 95 izdevīgāks būs pamattarifs. Trīsfāzes pieslēgumam ar 25 ampēru jaudu mums izdevīgāks būs speciālais tarifs līdz pat 115 kWh mēnesī. Nu un sākot no 120 mums jau paliek izdevīgāks pamattarifs. Nu un savukārt, ja mums ir trīsfāzes pieslēgums ar 32 ampēriem, tad līdz 145 kWh mums izdevīgāks būs speciālais un sākot no 150 kWh mēnesī mums izdevīgāks būs pamattarifs. Lai būtu vienkāršāk, es šos aprēķinu rezultātus ielikšu arī aprakstā pie šī video. Vēlreiz atgādināšu, atceramies, ka tas, ko mēs redzējām uz ekrāna, šīs te izmaksas tās ir tikai par piegādi un pieslēgumu. Elektrības cena pie tā nāks klāt, ja, ja elektrība būs pa 0 centiem, ja, tā, tad viņa neko nemaksās papildus, ja elektrība maksās tur 20 centi pa kilovatstundu, nu tad attiecīgi tik, cik kilovatstundas būsiet notērējuši. Nu, lūk, šādi izskatījās tas mans modelis, un viņš mums ļāva tā ērti salīdzināt ar kādu pieslēgumu, ar kādu jaudu, tātad pie kāda patēriņa mums pēkšņi sāk viens vai otrs šis tarifu plāns palikt izdevīgāks. Nu, bet tas vēl nav viss. Vēl mums vajadzētu saprast, cik tad mēs parasti mēnesī tērējam, nu, un vajadzētu zināt, kāda tad ir mūsu šī te pašreizējā pieslēguma jauda, nu, un kā tad mēs šos tarifu plāns varam pārslēgt. Kā jūs varat uzzināt, cik jūs katru mēnesi tērējat, tas būs droši vien atkarīgs no tā, no kā jūs šo elektrību pērkat. Es pērku no Elektrum, tātad es parādīšu, kā jūs varat to apskatīt Elektrum portālā. Tātad vispirms iesim uz pieslēgšanos, izvēlēsimies autentifikācijas veidu un pieslēgsimies portālam. Kad būsim pieslēgušies, varam šeit lodziņā aktuālais patēriņš uzspiest uz apskatīt. Ja jums ir pieslēgumi vairākās adresēs, tad jūs varat izvēlēties šeit, kuru objektu apskatīt, un zemāk varat izvēlēties, vai jūs apskatīsieties patēriņu pa stundām, pa dienām vai pa mēnešiem. Apskatīsimies pa mēnešiem. Un šeit, teiksim, var redzēt vienu objekta patēriņu, tātad, kur janvārī ir patērēts 16 kWh, februārī 15, martā vēl mazāk. Vairāk ir patērēts aprīlī, tur ir patērēts 53 kWh, maijā atkal ļoti maz, ja un jūnijā vairāk. Nu, tātad tādā veidā mēs varam apskatīties, kāds ir mūsu tipiskais patēriņš, tātad, nu, droši vien šajā te pieslēguma vietā šajā adresē. Savukārt kādā citā objektā mēs redzam, ja teiksim, ka patēriņš varbūt, teiksim, 164 kWh, 246, 240, nu, tātad būtiski lielāks. Uzreiz varam redzēt, ka tur, kur mums ir šis te lielais patēriņš, tātad tur mums visticamākais būs piemērotākais tas pamattarifs, ja tur, kur mums ir mazs patēriņš, tur ļoti iespējams, ka mums vajadzētu pārslēgties uz speciālo. Vēl mēs varētu gribēt uzzināt, nu kāda tad ir mūsu pašreizējā pieslēguma atļautā jauda. To mēs varam uzzināt savukārt sadales tīklu mājaslapā, tātad e-svītriņa-st.lv. Arī šeit, lai apskatītu informāciju par saviem pieslēgumiem, tātad mums vispirms ir jāpiesakās ar kādu no šiem te identifikācijas līdzekļiem. Kad esam pieslēgušies, tad mēs kreisajā pusē izvēlnē varam iet apskatīties, kur mums ir objektu informācija. Atkarībā no tā mums ir viens vai vairāk pieslēgumu, tātad mēs šeit redzēsim vai nu vienu vai vairākus, ja tātad objektus. Un varēsim atvērt tātad apakšā sadaļiņu tehniskā informācija. Nu, un attiecīgi te mēs varam redzēt, piemēram, fāžu skaits 3, ievada aizsardzības aparāta lielums 20 ampēri, tātad mums ir 3 fāzu 20 ampēru pieslēgums. Citā objektā savukārt varam apskatīties, ka mums ir vienas fāzes pieslēgums un arī ar 20 ampēriem. Tātad tā mēs varam zināt, kādas jaudas ir šis te mūsu pieslēgums un uz cik fāzēm, tātad lai mēs varētu zināt, kāda būs šī te pastāvīgā fiksētā maksa par pieslēgumu. Skaidrs, ka ja mums ir mazs mēneša patēriņš un mums nav tādas iekārtas, kurām vajadzētu trīs fāzes, lai viņas darbotos, tad droši vien, kad mums vajadzētu šo te pieslēgumu nomainīt uz tādu, kurš ir mazākais, ar ko mums pietiek. Tātad, ja nevajag trīs fāzes, tad pārslēgties uz vienas fāzes pieslēgumu, ja mums nevajag neko
32 ampēriem slēgt klāt, nu tad pārslēdzamies varbūt uz 25, varbūt uz 20, varbūt vispār uz 16. Izvēlamies mazāko pieslēgumu jaudu, ar kādu mums pietiek, nu līdz ar to mēs tātad katru mēnesi par šo pieslēgumu varēsim maksāt mazāk. Šo te pieslēgumu jaudu mēs varam nomainīt šeit pat sadales tīkla mājaslapā, tātad mums būtu jāiet kreisajā pusē izvēlnē uz pieteikt pakalpojumu, un pats pirmais, jūs redzat, ir pieslēgumu, un šeit ir rakstīts pieslēguma atjaunošana, jauns pieslēgums, slodzes izmaiņas. Tātad, ja mēs spiedīsim uz slodzes izmaiņas, nākamajā lapā, tātad mēs varam redzēt, ja kad trešais no augšas mums ir pieteikums slodzes izmaiņām, tātad, ja mēs šo izvēlēsimies, tālāk mums piedāvā tātad slodzes samazināšana vai slodzes palielināšana vai atjaunošana, attiecīgi izvēlamies, nu, teiksim, slodzes samazināšanu. Nākamajā lapā mēs redzam tātad klienta informāciju un zemāk varam izvēlēties, kuram pieslēgumam. Izvēlēšos vienu no pieslēgumiem. Un šeit es redzu tātad pašreizējais fāžu skaits 3, ievada aizsardzības aparāts 20 ampēri. Un jaunā vērtība es varu izvēlēties, teiksim, es gribēšu vienu fāzi un 16 ampērus. Tālāk jau man būs jāatzīmē, ka es apliecinu, ka esmu šī objekta īpašnieks un jāspiež turpināt. Pirms mainīt slodzi, gan atcerieties, kad varbūt jāpakonsultējas ar kādu zinošu elektriķi, lai saprastu, kāda jauda tad jums patiešām reāli būtu nepieciešama, nu ņemot vērā to, kāds ir jūsu tas patēriņš, kādas ir jūsu iekārtas, kas mājās patēra elektrību. Jo atceramies, ka jaudu samazināt šeit mēs varēsim vienkārši ar palielināšanu, tik vienkārši vairs varētu nebūt. Nu un tā. Šodienas aktualitāte ir, nu kā tad mēs varam nomainīt to tarifu plānu, tātad atkarībā no tā mums labāk būs piemērots pamata tarifs, jau labāk piemērots būs šis te speciālais. Tieši tāpat ejam kreisajā pusē izvēlnē uz pieteikt pakalpojumu un redzam, ka šoreiz otrais punkts būs līgumi un tarifi. Šeit arī paskaidrojumā rakstīts tarifu vai tarifu plāna maiņa. Izvēlamies šo te otro. Nākamajā lapā paējam uz leju, izvēlamies tarifu plāna maiņa. Šeit atkal atkarībā no tā, vai mums ir viens vai vairāk objekti, mums ir tātad jāizvēlās, kādam objektam mēs šo tarifu plānu gribam mainīt. Un šeit arī var ļoti viegli saprast, ja tātad šobrīd aktuālais tarifu plāns ir pamata 1, 3 fāzes, vēlos mainīt tarifu plānu speciālais 1, 3 fāzes. Tātad, ja mums ir trīs fāzes pieslēgums, nu tad mēs varam mainīt šī pieslēguma ietvaros uz pamata vai uz speciālo. Un vēl mēs varam izvēlēties tātad, no kura brīža mēs šo tarifu vēlamies mainīt. Te jūs redzat, ka ir iespēja izvēlēties tātad vai no 1. jūlija, vai no 1. augusta, tātad vai no šī mēneša 1. datuma, vai no nākamā mēneša 1. datuma, bet šāda iespēja izvēlēties no šī mēneša 1. datuma ir tagad tikai pirmajos mēnešos kopš šīta jaunā tarifu plāna vispār ieviešanas. Sākot no rudens varēs nomainīt tikai ar nākamā mēneša pirmo datumu, tātad ar atpakaļējošu datumu nomainīt vairs nevarēs. Bet savukārt mainīt tarifu plānu mēs varam reizi mēnesī, tātad 12 reizes gadā citiem vārdiem sakot. Tas nozīmē, ka ja mums ir pieņemsim, es nezinu, vasaras māja, kur mēs pa vasaru dzīvojam un tērējam daudz, tad uz vasaru mēs varam pārslēgt pamata tarifu. Nāk rudens, mēs tur vairs negrozīsimies šajā mājā, mēs varam pārslēgt sākot no rudens, tātad uz speciālo, lai mēs maksātu mazāk par pašu pieslēgumu, ja jo no elektrību mēs tur netērēsim nemaz, vai viņš tur būs, es nezinu, teiksim, signalizācijai vai novērošanas kamerām, kas patērē salīdzinoši ļoti maz. Nu tātad tas īsumā par jaunajiem elektrības pieslēgumu un pārvades tarifiem. Ceru, ka šis video jums palīdzēs ērti un viegli izvēlēties jums piemērotāko un vajadzības gadījumā zināsiet, kā to var vienkārši nomainīt. Es esmu Ints un jūs skatāties kanālu Rezumē LV, kurā stāstu par ikdienā noderīgām lietām. Ja šis video jums šķita noderīgs, neaizmirstiet nospiest dalīties, padodiet to tālāk arī saviem draugiem. Bet, ja gribat būt pirmie, kas redzēs nākamos manus video, nospiediet abonēt pie YouTube kanāla Rezumē LV. Šodien tas viss. Atā!